Apliecinājums tam, ka Madonas puses ļaudīs joprojām dzīva un arī vajadzīga atmiņa no pagājušā gadsimta 80. Gadiem, laika, kas lielā mērā veidoja atspēriena punktu Latvijai tik nozīmīgajiem jauno laiku vēstures notikumiem, bija kūpli apmeklētā Žaņa Bezmere laikmetīgās fotogrāfijas izstāde pieskares punkti aizgājušam laikam – foto notikumi 1985-1990. Pats autors norāda, ka sākotnēji gribējis izstādi nosaukt solījums tas ir parāds, jo kad tajos gados madonieši viņu redzējuši ar fotoaparātu rokā, jautājuši, kad tad būs bildes. Šī izstāde zināmā mērā ir parāda atdošana, un arī sirsnības un cieņas apliecinājums madoniešiem uzsver fotogrāfs. Tā doma galvenā bija jau tām fotogrāfijām, lai viņus uzrunātu tos, kuri jau faktiski nav starp mums, jo te fotogrāfijās ir tādi cilvēki, kur nav starp mums vairāk. Un viņiem ir bērni, mazbērni un kaut kādā veidā, nu dabiski ģimenes fotografijās jau viņi ir kaut kur, bet tādās sabiedriskās vietās jau faktiski nevarētais. Žanis Bezmers ir liepājnieks, tagad rīdzinieks, taču noteikta mūža daļa atdota Madonas pusē. Izstādē ir ieskats 40 dažādos notikumos laikā, kad mainījās politiskā sistēma. Ar savu mazo amatiera fotoaparātu, būdams lauktehnikas pārvaldnieks, Tautas frontes Madonas nodaļas priekšsēdētājs, Latvijas Tautas frontes domes loceklis, vēlāk Madonas rajona izpildkomitejas priekšsēdētājs, Žanis Bezmers fiksēja notikumus, kuros pats personīgi bijis klāt. Cilvēki ir atnākuši, viņi tiekas, viņi runā, viņi saka paldies Žanim par viņa veikumu, gan viņa politiski sabiedriskajā jomā, gan kā māksliniekam. Izstāde ļoti sasaucas ar mūsdienām, jo 80. Gadu beigas, 90. Gadu sākums bija nozīmīgs pārmaiņu laiks. Un it kā tā laipa tiek mesta uz mūsdienām. Arī mūsdienās mēs meklējam daudzām lietām risinājumus vēl joprojām. Emocionālākās no izstādītajām 148 fotogrāfijām pašam autoram šķiet tās, kurās cilvēki devušies mītiņos, demonstrācijās, savu gribu paužot pašu darinātos plakātos. Tā vienkārši, bet pamatīgi. Bezmera bildes nav tikai fiksēts mirklis, tas vēstī par procesu, notikumu virknējumu, reizēm tajās var saskatīt gan paša autora dziļo dabu, attieksmi, gan asprātības dzirksti. Man ir viena fotogrāfija, par kuru man ir ļoti liels kauns, un man kauns savu bērnu priekšā, mazbērnu priekšā. Tā fotogrāfija, es tagad momentā nevaru ieraudz, tur redzēt, tā pienpudelē mēs esam. Tad, kad mēs pieaugusi cilvēku varējam atļauties tādu stulbību, paklausīt kaut kādiem centrāliem lēmiem, nedzērt šnabi, attiecīgā brīdī, kad tas ir nepieciešams darīt, tad tas bija faktiski lielākais kauns man. Es nekad neatkārtot vairāk to, nu nekad neatkārtot. Izstādes atklāšanā līdzās līdzgaitniekiem, draugiem un domu biedriem bija arī nu jau sakuplojusī Bezmeru ģimene trijās paudzēs. Imanta Kalniņa dziesmas skanēja autora jaunākā dēla Valmieras drāmas teātra aktiera Māra Bezmera izpildījumā. Viņš jau ir tāds, kas nevar nosēdēt mierā. Viņam kaut ko vajag darīties, ņemties, vai nu priekš sevis, vai priekš kādu citu. Un otrkārt man ir prieks vienmēr atgriezties Madonā, no kurienes tomēr man es esmu nācis, nu, kaut arī dzimis Liepājā, bet es tomēr Madonu uzskatu par savu, tā teikt, dzimto pilsētu. Autors aicina fiksēt notikumus. Ikdienā, svētkos ģimenes lokā, sabiedrībā. Un ne tikai. Svarīgi ir izgatavot fotogrāfijas, pierakstīt komentārus, jo laiks būs tas, kas noteiks to neatkārtojamo vērtību katra personiskajā un arī sabiedrības dzīvē.